Elija, ja tas īstais, pasaka čau! Man daudz bērni prasījuši, kā var tik smuki zīmēt. Un viens no tiem veidiem, kā var iemācīties zīmēt, ir mācīties krāsot. Šodien mēs paņēmām grāmatiņu no Ledus sirds, Frozen otrās daļas, filmiņa jaunā, iznāks. novembrī iznāks. Neapmaksāt reklāmu. Tas ir Kristaps, tas ir Svens un tā ir Elza. Tie ir zīmoli. Pirmais padomiņš ir sākt ar to, kas ir galvenais zīmējumā. Kamēr rokas vēl mums nav piekusušas, lai mēs varam visu detalizēti un kārtīgi izveidot. Un manā lapā galvenais ir tas, kurš kā stāv kāju virsū statīvā. Ja tev ir priekšmets, kas ir jāizkrāso īstās šādi, nevajadzētu viņu krāsot šitādi. Bet vajadzētu krāsot, es uzzīmēšu atkal šitādi, tad krāsot šitā pēc garākās līnijas šitā šādi. Galvenais, tā kā jūs krāsojiet detaļas cilvēkiem vai dzīvniekiem, vienmēr to, kas ir tālākā detaļa, krāsojiet tumšāku un tuvāk gaišāku. Pašu zīmulīti, ar ko jūs krāsojat, višķiņu viņu ciešāk piespiežot, viņš iznāks tumšāk tā krāsiņa, tumšāka. Un tā jūs varat ienot dažādas vietas. Īsti tāds zīmulīts, kādu tu gribētu to toni. Tu vari sajaukt, piemēram, zaļu. Ar sarkanu vai brūnu, lai bišķiņ iedotu visas tās nokrāsas, kas tev ir vajadzīgas. Tiem nepatīk labi. Un kas tev tieši? Tu atstāt gribi tādu spēlēcīgus? Jā, bet viņi īstenībā balti ir. Ā, varbūt tad tu gribi... Tad mēs varam, jā, ar dzēžgumiju padzēst, lai viņi bišķiņi ir baltāki, bet tikai tajās vietiņās, kurās gaisma spīd. Āda var krāsot dažādi. Ja ir jākrāso gaišās ādas krāsas cilvēks, tad parasti var izmantot vienkārši sarkano krāsiņu un vienkārši vieglītiņām, lai būtu rozā, nu tāda ādas krāsiņa. Un bišķiņa spilgtāk vienkārši iezīmēt vaidziņu zonā iekrāsot. Kad ir pabeigts galvenais tēls, mēs virzamies uz nākošo galveno daļiņu vai arī uz fonu, ja roka jau ir piekusus, tad mēs varam tā vieglītiņām iekrāsot fonu. Kad krāso fonu, tad labāk ir neturēt zīmulīti šitā, bet gan šitā krāsot ar visu šo sāna daļiņu, tas šādi izskatās. Nu, protams, censties iekrauties, lai nekrāso pāri līnijām, bet nav arī tik ļoti jāpiedomā, jo var tā vieglītiņām arī pāriet pāri līnijām. Kopā ar mums, un cerams, ka jums būs šie padomiņi noderīgi. Ja jūs interesē, jūs gribat vēl kaut ko uzzināt, droši sekojiet Facebookā